Tātad šis ir moments, kad mēs sākam ievest muzejā atpakaļ eksponātus pēc tam, kad 3 gadus atpakaļ mēs bijām muzeju iztukšojuši, aizveduši visu projām un tagad sākam vest atpakaļ. Un kāpēc man uzdeva vairāk jautājumu, kāpēc tieši šis eksponāts bija šai publiskajai atrādīšanai? Tādēļ, kāpēc tādām neformālām skatītāju aptaujām šis eksponāts ilgus gadus ir bijis mīlētāko eksponātu vidū plašā publikā un sabiedrībā. Līdz ar to mēs arī izvēlējāmies šo kā pirmo, ko mēs publiski ievedam iekšā.